Cienējami kolēģi ministri. Apjomīgs, strukturēts ar dažādu prioritāšu piesaukšanu, vēsturisks pārskats. Detalizēti un pēc būtības iepazīstoties, ir pazudis kaut kas būtisks. Proti, precīzs kopsavilkums un analīze par visu šo veikto darbību efektivitāti un produktivitāti. Ir kāds sens joks, kas saistīts ar sporta veidu hokejs. Proti, pēc spēles komandas treneris ar lepnumu paziņo, ka spēlē bijis nospiedošs pārākums. Kamēr pretinieki pa vārtiem metuši vien 6 reizes, esam izdarījuši 45 metienus. Tā teikt, esam skrējuši, bliezuši, dominējuši. Un tikai pašās beigās tā ātri un kautrīgi tiek pieminēts, ka spēles gala rezultāts ir 0-6 pretinieku komandas labā. Kā tad pietrūkst šajā ziņojumā? Ministra prezidents, jeb turpinot analoģiju ar valdības galvenās treneres ziņojumu, kaut kādā mērā atgādina iepriekš minēto ainu, lai gan statistiski mums tiek celts priekšā milzīgs padarīto darbu, jeb izdarīto metienu skaits, iztrūkst paša galvenā detalizētas un objektīvas analīzes par to, cik daudz no šiem metieniem ir patiesi trāpījuši mērķī, kāda bijusi veikto aktivitāšu rezultativitāte, jeb citiem vārdiem sakot, kāda ir bijusi valdības līdzšinējā darbības produktivitāte. Jāsaprot, beidzot, ka ne jau investīcijas, inovācijas un dažādu programmu kvalitatīvais apjoms parāda valsts attīstības tendences, to izsaka tikai visu šo veikto darbību izmērāmie kvalitatīvie rādītāji, par kuriem šajā ziņojumā neatrodam praktiski neko. Produktivitātes rādītājs, mēs esam no Eiropas Savienības 54,1%, tikko 2 valūtas fonda ziņojumi un arī tikko pētījums no Latvijas Universitātes. Produktivitāte būs tā, kas mums dos izaugsmi. Otrkārt, nedaudz sīkāk par demogrāfijas ekonomiku, kas šajā ziņojumā arī nav izpelnījusies tikpat kā nekādu ievērību. Nav nekāds noslēpums, kā Latvijas sabiedrība noveco. Tad kāpēc valdība, kā redzams no šī ziņojuma, darīs tik maz, lai attīstītu un veicinātu senioru atgriešanos darba tirgū? Jau šobrīd vairumā Eiropas Savienības valstīs ir dažādas programmas un saprot, ka seniori ir viens no nodarbinātības stūrakmeņiem. Vecākā gada gājuma cilvēku palikšana ekonomiski aktīvajā statusā nozīmē ne tikai viņu personīgās labklājības celšanu, tas nozīmē arī valsts gribu un spēju izmantot viņu uzkrātās zināšanas, iemaņas un pieredzi. Trešais. Vēl par kapitāla pieejamību. Lai gan ziņojumā ir uzskaitīti dažādi iedarbināti finanšu instrumenti, tomēr sausais atlikums joprojām ir bēdīgs. Latvija joprojām ir viens no viszemākajiem kreditēšanas apjomiem, bet bez kapitāla palielināšanas iespējas nav iespējama neviena uzņēmuma izaugsme. Savukārt, bez uzņēmuma izaugsmes nebūs arī jau daudzkārt pieminētās produktivitātes kāpums. Rezumējums. Lai gan vērojams it kā lielu un apjomīgu aktivitāšu kopumu no valdības puses, kopējais rezultāts paliek nemainīgs. Šajā spēlē joprojām esam zaudētāji. Īpaši salīdzinājumā ar Baltijas kaimiņiem, kuri gan laik varbūt izdarījuši mazāk metienu vārtos, tomēr gala rezultātā ailītē ierakstījuši gluži taustāmus un reālus skaitļus. Mēs turpinām aktīvi un daudz, bet bez lielas jēgas un saprašanas. Tāpēc paliek viena cerība, ka rudenī šo skrējējus un metējus nomainīs tāda komanda un tāda trenera vadībā, kas sapratīs, ka ne jau veikto darbību skaits nosaka uzvarētāju, to nosaka īsteno pasākumu produktivitāte. Ekonomiskā izaugsme ir pateicoties tikai nodokļu maksātājiem. Un tādēļ es saku lielu paldies nodokļu maksātājiem, kuri nodrošina mums stagnējošajā situācijā ekonomikas izaugsmi 2,1%. Un kā teicis Čerčils, nav svarīgs, cik skaista ir stratēģija, jāskatās uz rezultātu. Paldies!